Nu, tātad laba diena visiem, kanāls Darbnīca, re, kur gribu parādīt, kā ieliku iekšā bulerjanu stila mājā un ieliku sendviča dubultīgo divsienu, kā viņi to sauc, sendviča skursteni ar visu izeju ārā jumtam, tur apkārt viss blā blā blā. Var sakot, šitā ir pirmā tāda demo mājiņa, kuru izstrādāju pirms kādiem diviem vai pat trīs gadiem, un šitā ir tāda pirmā vecā versija. Lūk, ar lielām stikla paketēm šeit es sēžu un rādu sānas skatu, bet kad ieraksta iekšā kanālā stila māja, tad ir vairāki video gan par šo mājiņu ziemā pagājušajā filmēts, gan arī citas stila mājas, kas jau ir jaunā versija modelis, un viss ir YouTube manā kanālā redzams, nu tāpēc, ko es gribēju pāris vārdos, kamēr ir kafijas pauze, gribēju pastāstīt, kāds ir tas koncepts. Koncepts ir tāds, kad tu sēdi iekšā šajā stila mājā, bija čoms bija atbraucis, un visu laiku, kā atbraucāju šo mocu, es saku, nu pasaki, kā tev izskatās, kā tev liekas, kā, ko tu pa logu redzi, un kā tur viss ir, un protams, kad, nu, ja viss ir pareizi un godīgi, tad čoms saka, kad super truper un baigi forši, un pagaidām vēl ārā ir tāds, nu, tāds foršais labais laiks, un tā arī ir forši, iedomājieties, labi, šeit stikla pakeša augstums ir 2 metri, bet jaunajā uzlabotajā versijā ir 2,50, jā. Tas nozīmē, kad vēl augšā ir 2-3 stūra stikli, tur no gala, kad ieskatās, ja krieviski tas saucās vtaroj sviet, nu var sakot, no iekšā ir ļoti daudz gaisma, tas ir pirmais tāds, kā saka, pozitīvais, jau jāpastāsta, kas viņai tik interesants vai ko vai kā, tad, kad iekšā ir ļoti daudz gaisma, daļ tā, kad ir daudz stikla paketes, tālāk ir ļoti daudz tu vari redzēt ārā, nu, kā tur krievi saka, tislivaješas prirodai, ja, tad, nu, tu tā kā saplūsti ar dabu, un tevi no tā ārējā, kas ir, šķir tikai stikla paketē, nu, tur 2 kameru vai 3 kameru nav pa to tagad stāsts, ja, bet, nu, var sakot, jā, un tu tā kā, nu, burtiski, tur tas vertikālais, tie vertikālie stabi, ir praktiski vienīgie, kas tev traucē, jo ja būtu tāds, piemēram, liels stikls, tur, nezinu, tur 4 metri reiz, cik tur 2 metri, es noteikti tādu ieliktu vispār bez tā šķērslīša, ja? Es, nu, var sakot, YouTube ir pilns ar pasaulē esošiem visādiem projektiem, un tādas stikla paketes pasaulē eksistē citās valstīs, ja? Tur kaut kādi 6 metri garas reiz, cik tur, ja? Tur, nu, rūpnis, atkarīgs no rūpnises, kura var tādu paketi uzražot, bet katrā gadījumā es esmu par to, lai lielākas un jo labāk, jo tad tu pirmkārt, kā es teicu, ir, jebkurā diennakts laikā ir gaisma, un otrs ir tas, ka tu esi ar to āru, jo vairs nav tie, es atceros padomi laiki, 90. gadi bija, kad tad bija modē gāju pie galdniekiem, sūtīju tādus logus, kas bija ar koka krustiņiem vidū, ja, iedomājieties, četkantains loks, viņš pirmkārt divu viru, viņš dubultais, ja, tad dubultais divviru, un tā jau tā katra vīra bija tur kādi 60 vai cik tie centimetri, un viņā vēl iekšā vertikāls puļķis, un tam vertikālajam vēl divi horizontālie, to es sanācu tādi kaut kādi 2-4-6 mazie stikliņi, vai 6 vai 8 mazie stikliņi, un tā abās pusēs un iekšā un ārā, to es, ja viņi dubultie no, nu, kreč, tas bija, tā, kā es visiem saku, šaujam lūkas, bet tajā laikā tas skaitījās moderni un forši un blā, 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 ja, tie 90. gadi. Bet tagad ir modē pilnīgi bez nekādiem šķērslīšiem, neko arī durvis šeit vienam galdniekam pasūtīju, ja, melnas, matētas, pilnīgi bez nekādiem šitiem, nu, profiliņiem, bez kaut kādiem iedobumiem, bez nekā, pilnīgi gludas matētas, ja, man mīļākā krāsa ir melna matēta, un te vēl nav pabeigts viss nokrāsot, jo tā ir tāda demo māja, kā štābiņš, kā ofisiņš, un tā. Nesen nācās šeit ielikt iekšā logu, jo radās problēma ar ventilēšanu, jo nebija ielicis nekādus rekuperatorus un neko, vispār pilnīgi neko, un tāpēc iekšā, protams, nebija gaisa, un arī kaut kādā brīdī X tur uzkarsa, pat
pa daudz, cik man vajag. Un tā, tāpēc ieliku šeit vienu logu, un principā viņš tāds jāieliek ir kaut kur vēl pretējā sienā otrs, un tad ir atrisināts jautājums arī par ventilēšanu, par gaisa apmaiņām, plūsmām, tā kā atais mazo šauro variantu tai vēdināšanas režīmā vienam otram uzreiz čik visu izrauj ārā un ienāk jauns svaigs un atkal aiztaisa ciet un dzīvo tālāk. Nu tā, tāpēc tas mans mājiņu koncepts ir tāds, kad vajag milzīgi lielas stikla paketes, lai tu daudz ārā redzi, lai tu tiešām ar to dabu tur saplūsti kopā un man tur ar, teiksim, visādos video un te ar reko var redzēt, ka kaut kādas nātres vai kaut kādi koki krūmi pie paša loga un vējā viņi tur pūš un kustās un šūpojās un ar to pašu logu strīķējās un vienu brīdi es tur nebiju tās nezāles nebija tur tā aplūcis un man bija gandrīz pusotra metrīgas garas nātras tur priekšā aizaugušas un pie paša loga un viss tik dabīgi bija šitam namiņam man tagad slinkums pakaļu pacelt aiziet otrā pusē, bet tur arī viss ir apaudzis, aizaudzis un karič, nu tas ir super truperi tāda sajūta, ja tu teiksim viņu tur nenopļauj un noliec viņu kaut kādā pļavā laukos. Un speciāli atļauj izaugt kaut kādai baigi garai zālei un kaut mazu celiņu tikai tur iemīci, ja, vai uztaisi smuku nobruģētu vai kaut kādu to, tad tas skats ir vēl efektīvāks. Ja domājies, tā mājiņa ir tā kā tāda ieaugusi, tai zālītē, ne, bet zālē jāsaka jau, ja, un ir ieaugusi vai kādi krūmiņi vai kas un visu, un tik dabīgi izskatās, nav, ka tu pie mājas nāc, un tad stādi pēc tam kaut kādus kokus krūmus, un var redzēt, ka tie ir piestādīti dabīgi, ar te viss ir, vot atstāja, nenopļauj visu, nu visu vasaru neko nepļauj, viņu nedari, un izaug, un tā, un visu, nezinu, tas ir tik dabīgi, ka to tu nevari ne samākslot, ne uztaisīt neko, nu kaut kā tā. Un jā, un tas tā gaisma un tie skaistie skati pa to logu ārā, wow, jā, un ja gribit, lai tā jau, nu, teiksim, iesaku likt divkameru stiklu, jā, 6 mm, 6 un 6, jā. Kopā tas ir 50 ar visiem distanceriem plasmasas, tie ir kopā 50 mm, vot stikla paketes biezums ir 5 cm. Tā lielā, par ko es runāju, kas ir 2,50 augsta, 2,10 plata, viņas biezums ir 5 cm. Viņai ir divu kameru ar visādiem tiem krieviski napiļeņie, tur iekšā ārā, lai tur kaut kādi saules stari un ultravioletie un blā, blā, var cekot tā kā super, truper dārgas stikla paketes lielas. Nu kaut kā tā, tāpēc šausmīgi patīk šitāds te pasākums, ka tu tagad, nu, galu galā ir 21. Gadsimts, kā mēs redzam, ja, un normāli cilvēki ir tendēti uz tādu iziešanu ārā dabā, jo ir piegriezies visi pilsētas, bruģi, mūri, tramvaji, un viss pilsētas tā vide, un viss tas tur burzmā un kņada, tad, kad tu kaut kur esi ārā, ārpus pilsētas, un tevi šitāds super truper namiņš, šitam ne, bet tam jaunajai versijai ir 30 kvadrātmetri pa iekšu, ja, forši kvadratūra, ko izmantot ir 30, diezgan šeit ir tikai 22, vai cik tajā jaunā versijā sanāca. Jā, par kaut kādiem gadrīz vai, nu, te gan te 20 uz rupu jau jaunajā 30, gan 30 kvadrāti vairāk, tā kā, nu, kaut kā tā, tāpēc namiņa koncepts, mana produkta koncepts ir vot tāds milzīgi lielas paketes, lai tu redzi ārā dabu, caur to te vienāk iekšā arī gaisma, un tu pilnīgi savādāk jūties, un iekšā ir pilnīgi savādāks gaiss, jo viss namiņš ir no līmētām priedes vai egles brusēm, līmētā dārgā koksne, un deko es visur arī koka grīdes, es ielicis un ar vagonku saucamo apsists iekšā ārā, un tas tad viss ir koks, tīrs koks, un iekšā smaržo, un, nu, nezinu, nu, baigi, man vat šitāds te pasākums viss iepatikās, tāpēc turos pie šāda koncepta, un iesaku visiem šādas namiņus iegādāties.